Latvijas tiesību sarga birojas katru mēnesi dodas izbraukumos uz reģioniem, ja iespējams pat divas reizes. Pašvaldības ir tās administratīvās vienības vai administratīvās struktūras, kas ir vistuvāk iedzīvotājiem un nodrošina reāli praktiskās vajadzības iedzīvotājiem. Sākot no ūdens apgādes, beidzot ar izglītību un jebkāda veida, varbūt pat sociāliem pakalpojumiem. Izbraukumā tiesībsargs iepazīstina ar sava darba virzieniem un uzzina, kāda ir pozitīvie problēma risināšanas piemēri katrā no reģioniem. Vai arī tieši otrādi, kādas ir galvenās problēmas. Ar iegūto informāciju tiesībsargs dalās ar citiem reģioniem, politiķiem un tiem, kas var ietekmēt attiecīgās situācijas turpmāko gaitu. Cilvēku tiesības kā tādas pasaulē tas nav nekas jauns. Taču, ja mēs skatāmies Latvijas mērogos, tad kā tāda valsts institūcija, neatkarīga institūcija, kas nodrošina cilvēku tiesību ievērošanu un aizsardzību, tā ir ļoti neliela pieredze. Tie ir tikai burtiski 6 gadi. Visaktuālākās tēmas, kā dzīves tiesībsargs, ir sociālās, izglītības un visas, kas saistītas ar bērniem, it īpaši to bērnu, kas palikuši bez vecākiem. Katram bērnam ir tiesības augt ģimenes vidē. Bērnu nama pēc tiesībsarga domām nekad neaizvietos ģimeni. Un nereti ir tā, ka, ja tā ģimene nav tikus galā un sabiedrība, solidaritātes principa ietvaros, nav pietiekami veikus nepieciešamos pasākumus, lai tai ģimenei palīdzētu tikt galā ar tiem saviem pienākumiem, tas bērns nebūtu jāaizņem no ģimenes. Bet ja notiek sliktākais un tas bērns ir jāaizņem no ģimenes, tad būtu jābūt šai te alternatīvai. Vai ģimenei, kas varētu būt tā kā tās profesionālās auģi ģimenes, vai kādi sosciemati, vai kā citādāk, bet tur, kur ir tā ģimeniskā vide, kur bērns var justies vajadzīgi. Īpaši uzmanība pēdējā laikā tiek pievērsta sociālo centru darbam. Šīm iestādēm jāatrod alternatīva. Viens no pozitīviem piemēriem šādai alternatīvai ir Ventspils žēlsirdības māja, kur viesojās arī Juris Jansons ar saviem palīgiem. Valsts sociālajiem centriem jāpilda tikai rehabilitācijas funkcija. Vissvarīgākais ir nevis kaut kur to cilvēku ievietot kādā institūcijā, jo tā ir vienkāršāk, bet svarīgi ir tam cilvēkam palīdzēt ar kādu palīdzīgu roku vai ar kādu palīdzīgu padomu, vai līdzīgi, ja mēs runājam par šiem te cilvēkiem, kas ir ar dažādām garīga rakstura atpalicībām, diemžēl tā gadās. Savukārt, ja mēs viņus ievietojam sociālās aprūpes centros, tad diezgan droši, ka lielākajā vairums gadījumu mēs to cilvēku kā cilvēku, kas pats par sevi varētu parūpēties un līdz ar dot arī kopīgu labumu sabiedrībai, mēs esam zaudējuši. Cilvēku tiesību pārkāpumu gadījumā iespējams doties uz tiesībsarga biroju, kas atrodas Rīgā, vai arī mājaslapā tiesībsargs.lv. Gita Mārtiņsona, Tatjāna Saksa-Ganska, Marks Smrenīs, Kurzemes televīzija.